Viena pati viensēta Latgales nomalē, veca koka māja ar pelēkiem laika zoba nokostiem dēļiem un jumtu, kas šūpojas ikreiz, kad iepūš austrumu vējš. Tur mitinājās vecs vīrs vārdā Alberts, bijušais traktora mehāniķis, kurš pēc sievas nāves nekad vairs nebija izbraucis no savas saimniecības. Viņa vienīgā sabiedrība bija klusums, šķindētā dēļu grīda un kāpostu, ko viņš ar lepnumu audzēja katru gadu. Līdz 2021. gada pavasarim viss bija kā parasti. Bet tad vienā rītā Alberts pamodās un pamanīja, ka zeme kāpostu laukā vairs nav melna. Tā bija apsarta. It kā sīka ogles gabali būtu sajaukt ar mālu. Viņš noskaldīja, ka tas ir mēslojums, kas bija aizmirsts rudenī, un turpināja sēt. Bet nākamajā rītā bija dīvaini. Zemē jau bija sadīguši stādi. Dienas laikā tie izauga vēl. Un līdz vakaram neliels kāposts bija jau kā plauksta. Alberts to skaidroja ar siltumu, ar klimatu, ar laika maiņu, ko televizorā vienmēr bļauj. Bet kad pēc nedēļas vesels lauks bija gatavs novākšanai, un neviens putnus, neviena kukēnīte to nebija pieskārusies, viņš sajūta, ka tas nav dabiski. Viņš noslaucīja rokas, paņēma nazi un sāka griezt. Katrs kāposts bija pilns, smags. Dažiem iekšpusē bija dzintara gabali, citos monētas, vecas ar ceru ģīmēm. Viens pat bija no sudraba. Viņš klusēja, nepārdeva tos, vienkārši noslēpa zem grīdas dēļiem. Bet tad sākās lietas, ko vairs nevarēja skaidrot. Vienu nakti viņš dzirdēja, kā skurstenī kaut kas iekrita, it kā smags ar spalvām. Viņš ielīd bēniņos, domādams, ka tas ir pūce vai jenots, bet atrada tikai nodegušu zaru, kas vēl tvaikoja. Tajā pašā naktī viņš sapnī redzēja gaili, melnu, ar sarkanu asti, kas dega kā lāpa. Gailis staigāja pa viņa galdu un čukstēja vārdu. Atstāja viņiem maizi katru trešdienu. No rīta Alberts smējās. Viņš izmeta sapni no galvas, bet kad trešdienā viņš gatavoja sev dzupu un uz galda uzlika maizes šķēli, tā pati no sevis pazuda, kamēr viņš pasniedza siltumu krāsnī. Viņš bija viens. Logi bija cieti. Nebija nevēja. No tās dienas viņš sāka atstāt ēdienu. Vienreiz nedēļā maizi, tad sacepumu, tad veselu olu. Katru reizi ēdiens pazuda. Un katru reizi viņa pagrabā, šūnī vai pat šūnīša stūrī parādījās jauna manta, senlaicīga ķerra, pulkstenis, pat benzīnkanna, kuras viņam trūka. Viņš nerunāja par to. Viņš baidījās, bet arī bija pateicīgs. Tad viņam bija sapnis. Tajā viņš redzēja sevi kā bērnu. Viņš skrēja pa savu bērnības dārzu, bet debesis bija sarkanas, un viņa tēvs stāvēja pie akas ar rokām gaisā kliedzot: "Tu esi viņu izvēlētais, Albertiņ. Tikai nedrīkst viņus noliegt." Viņš pamodās sviedros, un uz viņu spilvena bija spalva, sarkana, un tā smaržoja pēc dūmu. No tās nakts sapņa Alberts sāka mainīties. Viņa rokas, kas vienmēr bija smagas kā zeme, sāka trīcēt, kad viņš tuvojās krāsnī. Viņš pārstāja jūtot elektrisko plīti un sāka kurt ar malku. Viņš teica sev, ka tā ir siltāk, bet patiesībā viņš juta skatienu. It kā no pašas krāsnes iekšienes kāds vērotu. Vienā no trešdienām, kad viņš aizmiga agrāk nekā ierasts, viņš dzirdēja troksni. Nevis vienkārši troksni, bet kā tālu dūmu elpu, it kā uguns elpotu. Kad viņš atvēra acis, logs bija aizsvīduši no iekšpuses, un tajā bija rakstums: 3 zobi, līdzīgi liesmu pirkstiem. Viņš noslaucīja to ar piedurkni, bet roka iekrāsojās elnos. Viņš mēģināja pateikt sev, ka tas viss ir vecums, itēle. Bet, kad viņš atvēra koka kastīti zem grīdas, kur slēpa savus dargumus, viņš atrada tur ne tikai monētas, bet arī nelielu akmeni, melnu. Tas pulsēja. Kad viņš to pieskānās, viņš dzirdēja balsi, neskaļu, čukstu, bet tā runāja viņa vārdā: "Tavs lauks pieder mums, tu zini cenu." Viņš nometās ceļos, nevis bailēs, vairāk izsīkumā, kā vīrs, kurš beidzot saprot, ka viņš sen vairs nav savs saimniecības saimnieks. No tās dienas viņš vairs neapmeklēja veikalu. Viņam vairs nebija vajadzīgs. Lietas turpināja parādīties.
maiss ar cukuru, jaunu katlu roturīs, kurpes, sērtiču kārbiņus un zem viņa gultas brūna naudas aploce, kuras nebija iepriekš. Viņš nepieminēja to nevienam. Viņam vairs nebija neviena, kam pieminēt. Bet tad sākās lietas, ko vairs nevarēja skaidrot. Vienu nakti viņš dzirdēja, kā skurstenī kaut kas iekrita, it kā smags, ar spalvām. Viņš ielīda bēniņos, domādams, ko tas ir pūce vai janots, bet atrada tikai nodegušu zaru, kas vēl tvaikoja. Kādu dienu viņš gulēja, kad viņš sadzirdēja, kāds klauvē pie durvīm. Nevis cilvēks. Klauvējums bija kā nokrāsojums, lēns, rūpīgs, it kā kāds izmantotu nagus. Kad viņš paskatījās ārā, viņš neredzēja neko. Bet, kad atvēra durvis, tur bija apdegušas pēdas, mazas, 3 birksti, tādas pašas kā loga. Viņš aizslēdz durvis un aiznāgloja tās ar krustiņu. Bet nākamajā naktī logs bija atkal aizsvīdojis, un šoreiz rakstums bija vārds – Alberts. Viņš sāka čukstēt sev, naktīs viņš runāja ar sienām, viņš vairs nezināja, kad beidzās sapnis un kad iesākās nomoda. Un viņa sapņos aitvaras runāja, bet viņš nekad neredzēja viņus pilnībā. Tikai asti, kā liesmojoši asti, kas pazūda tumsā. Un vienu nakti viņš beidzot ļautāja, ko jūs gribat? Un balss atbildēja, mēs jau esam ņēmuši, bet tu vēl neesi dievis. Kad rītā vismī pamodās, Alberts vairs nejūtās kā cilvēks, kas dzīvo viensētā. Viņš jutās kā svešinieks savā mājā. Katrs dēls grīdā un katrs kursteņa klikšķis bija kā kriedziens. Istabas bija tukšas, bet viņš sajuta, ka viņu seko. It kā kāds būtu vienmēr aiz viņa, vienu soli aiz muguras, bet neredzams. Un viņš vairs nejūtās noguris, viņš nejuta vispār. Vienīgais, ko viņš juta, bija gaidas. Gaidas no kāda, kurš vēl nebija atnācis, vai jau bija ieradies. Viņš aizdedzināja sveci, ko sen nebija lietojis, kad viņš to nesa pie krāsnes, liesma sašķiebās, nevis vējā, bet kā piesaukta. Liesma pagriezās pret skursteni. Viņš apstājās, viņš juta, ka viņa roka sāk trīcēt nevis bailēs, bet augstumā, bet ārā bija silti. Tad viņš saprata, ka augstums nāk no viņa paša, no iekšienes. It kā kāds būtu pieskāries viņa dvieselē ledus roku. Viņš nolēma aiziet uz šūni. Tur viņš atcerējās bija vecs evaņģēlija izdevus, ko viņa sieva reiz bija turējusi pie gultas. Viņš atvēra šūnas durvis un apstājās. Grīdā bija zīmes, apdegušas pēdas, kas veidoja apli. Aplī bija izkaisīti graudi, monētas un pašā vidū spalva. Neparasta, zelta. Un kad viņš tai pieskārās, viņš sajūta triecienu, ka zibens būtu izgājis caur viņa sirdi. Viņš nokrita ceļos. Ausīs sākās dūnē, un viņš dzirdēja balsi. Skaidru, tīru. Tā nerunāja vārdos, tā runāja emocijās. Tu esi pieņēmis, bet viņiem nepietiek. Viņš gribēja kliegt, viņš gribēja aizbēgt, bet viņš saprata, ka viņa kājas nepakustēsies. Nevis tāpēc, ka viņš bija paralizēts, bet tāpēc, ka viņš vairs negribēja bēgt. Viņš jūta, ka daļa no viņa jau sen bija nodevusi pārējo, un pārējais tikai tagad saprata. Tajā vakarā viņš vairs neatstāja ēdienu uz galda. Viņš vienkārši atvēra skursteni. Atstāja vāku vaļā un teica skaļi: ņem, ko gribi. Nākamajā rīkā viņš pamodās ar asinīm uz rokām. Nevis savām, bet virtuvē uz galda bija sveces, jaunas, baltas, ne viņa. Un uz galda maize, tikko cepta, smarža bija kā no baznīcas svētdienā, bet viņš neticēja, ka tās bija svētas. Viņš sāka degt, nevis fiziski, bet viņa acis sāka spīdēt. Viņš pamanīja, ka cilvēki no tuvākā ciema vairs nestaigā gar viņa māju. Pat putni nelidoja pāri, it kā gaisa strauja būtu mainījusies, it kā tur, kur viņš dzīvoja, būtu kļuvusi par vietu starp. Un tad kādu vakaru viņš redzēja viņu, nevis caur sapņiem, nevis caur skaņām, bet par īstu. Tas nāca no meža malas. Tā nebija liela būtne, bet tā dega. Tā nebija liesma, kas iznīcina, tā bija liesma, kas skatās. Ar acīm, kas bija kā kvēlojoši ogles, un asti, kas atstāja gaisā dūmu stīgas. Tā apstājās krūmos un paskatījās uz viņu. Un viņš paklānās. Viņš neteica neko. Viņš vienkārši zināja. Tas ir viņa aitvars. No tās nakts Alberts vairs nelietoja vārdus. Viņš nerunāja skaļi pat ar sevi. Katrs troksnis bija pārāk skaļš, pat viņa alpa izklausījās kā atbalks veģām velvē. Viņš sāka pārvietoties pa māju basām kājām. Viņa soļi bija klusāki par meles skrējienu, bet viņš juta, ka viņu vēro. Nevis no ārpuses, bet no katra stūra, katra ēnas briešnas tieņa, katra grīdas dēļ sprauka. Aitvars sāk nekt katru nakti. Nevienmēr viņš to redzēja. Dažreiz tās bija tikai dūmu pevedina istabā, kad neviena uguns nebija kurta. Dažreiz to lais nemisti skaidri,
kā maza būtne, kas sēdēja uz viņas lodziņas, asta lēni kustinot, atstājā kā sevis peldus un smaržu, kas bija kā medus, degviela un baznīcas sveces vienlaicīgi. Un katru rītu kaut kas jauns, dāvana. Nevienmēr noderīga. Vienreiz medali no Pirmās pasaules kara, citreiz bērnu kurpīte, tad lūkšanas grāmatu ar svešu vārdu. Viņš tās neizmeta. Viņš tās glabāja. Viņš zināja, ka katra dāvana bija kā paraksts, līguma paplašinājums. Un tad viņš atcerējās savu sievu. Viņa nebija runājusi par dieviem, bet viņa vienmēr baidījās no čukstiem naktī. Viņa teica, ir lietas, ko nedrīkst saukt par vārdu. Un viņš bija smējies, bet tagad viņš saprata, ka viņa nekad nav smējusies. Viņa bija zinājusi. Viņš nokāpa pagrabā, grīdas praiskai bija kļuvusi platāka, un viņš nolēma pirmo reizi runāt driekti. Viņš nometās ceļos un čukstēja.